Latvijas universitāte pret banka augstskolu. Mūsu mājas spēle, universitāte uzņem un universitātes sastāvs Andris Krasiņš, Emīls Dobrājs, Mārtiņš Grīnfelds, Kāvs Tirāns, Alan Partovī, Romans Ruškovskis, Artis Ostrovskis, Pavels Labreņķevs un Emīls Draškā. Sākumā varbūt mazliet tā nervozi un nezināju, kas mums īsti būs pretī, jo komanda, cik sapratu, no iepriekšējiem gadiem ir ļoti mainījusies. Bet, kad saitām savu spēli, es tam pirmos 3-4 golus, tad jau aizgāja spēle stabili un visas maiņas spēlēja ļoti labi. Un spēles ar tēmēm atbilstos rezultātus. 15-1 rezultāts izsaka jau visu. Izbaudījām šīs 40 spēles minūtes. Labi nocīnījāmies gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Liels paldies komandai. Un ļoti, ļoti labā atmosfēra komandā. Un eleganti! Paši izbaudījām to, ko darām. Gal galā futbols ir daļai no spēlētājiem jau kā dzīvesveids. Un arī tas ir tas, ko mēs mēģinām arī Latvijas universitātes telpu futbola komandas palīdzību darīt, ir popularizēt arī telpu futbolu arī Latvijā. Šis augstskola turnīrs ir ļoti labs veids, kā to darīt studentu vidū. Oi, Raškovskis! Opa! Viss rītdienības! Oi, ko labi! Oi, ko labi! Un ieskait golu, kā aizsvērētais sots. Varbūt nevis efektīvākais, bet es vairāk atmiņā palika Alana gols, jo viņš man šeit visvairāk arī gribēja iesist un varēja redzēt viņa tās pozitīvas emocijas pēc vārta gola, un tad es laikam tāds. Ceru, ka neapstāsimies pie sasniegtā šajā sezonā un tieksimies pēc tā, ko sasniegtājām pagājušo gadu, respektīvi cīnīt čempionu titulu arī šī gada universitātes turnīrā.